Nu ko, esiet sveicināti šeit speciāli par Latvijas. Un šodien mēs esam atgriezušies pēc nedēļas. Varbūt jau pēc pusotras nedēļas vai pat gandrīz jau divu nedēļu pārtraukuma mēs tomēr esam atgriezušies. Mūsu kanālā ar jaunu videoklipu salieku 4x4 kubiku Rubiku. Diemžēl, piedodiet, es neuztaisīju ne unboxing, ne tutorial, ne pamācību, neko par šo kubu es neuztaisīju. Jā, vispār viņu man atveda no Vācijas vecāki. Viņi tur bija izbraukuši. Es pats tur būtu bijis un arī kaut ko nopircis vēl kādus kubikus, rubikus. Jā, tā kā viņi tur staigāja pa visādiem muzejiem, man tas nav interesanti. Labi, tātad es vispār gribu pastāstīt, ka, kāpēc jūs nerakstat komentāros, ko jūs vēlaties redzēt ko mums. Tāpēc, ka man vispār nav ideju, ko taisīt. Vienkārši nav ideju. Un, jā, Kārlis vispār, viņš vispār nav sazvanāms, ja jūs zinājāt. Es viņam esmu zvanījis, viņš kaut ko zvanījis, un viņš neceļ. Es vēl pirms šī videoklipa filmēšanas biju viņam piezinījis, paprasīt, ko uzfilmēt varbūt, bet viņam... Vai nu atslēgts telefons, nu ziniet, saka, atvainojiet, šis cilvēks nevar atbildēt un tādā veidā. Noteikti gaidiet video klipu pēc apmēram tikpat ilga pārtraukuma kā šitais, varbūt pat ātrāk man būs video klips. Un es domāju, pēc šāda vēl viena pārtraukuma, es domāju, varēsiet gaidīt katru nedēļu, nu vismaz... Katru nedēļu vismaz pa vienam videoklipam, vismaz. Tas ir tā. Jā. Vispār, ja kas, jūs vienu laiku, man liekas, neredzēsiet videoklipus, jo, jā, jo es braucu. Uz Barcelonu, Spāniju, jau otrdien. Jā, šodien, ja nu kas ir ceturtdiena, es otrdien braucu uz Spāniju. Un jūsu zināšanai es esmu latviešu čempions pludmales tenisā. Un tāpēc es braucu uz Spāniju, Barcelonu un tur es... spēlējuši turnīrā, ja jūs kāds izdomājat braukt vēl ar mani uz Barcelonu uz to turnīru un mēs kaut kā sastopamies, tad jā, jūs esat tiešām laimīgs. Tad jūs varat pienākt pie manīm un pat un apjautāties, ko var gaidīt. Kādus videoklipus un tādā veidā. Jā. Bet tiešām tas video, kas man būs nākamais vai aiznākamais, ja? Vai nākamais vai aiznākamais, jo ja nu es izdomāšu vēl kādu video uztaisīt, tad būs aiznākamais. Bet jā, ļoti drīz man būs tīpēc videoklipi. Es pagaidām jums neteicu. Paši skatieties, gaidiet. Jā. Jā, es noteikti būšu, kad es atbraukšu no Barcelonas atpakaļ. Barcelonā es būšu, nu, aptuveni nedēļu. Un, jā. Rakstiet noteikti komentāros. Nezinu, kaut ko vismaz rakstiet. Jo, piemēram, es speciāli netaisīju videoklipus. Pirmkārt,
Pirmkārt, man bija, te bija siltas dienas Jūrmalā, un es visu šo laiku pavadīju pie jūras, spēlējot pludmales tenisu pie jūras tādā veidā. Un, jā, un tāpēc es arī, man pašam bija labi, viss bija kārtībā, un es netaisīju neko savā YouTube kanālā. Kā jūs redzat, šeit es aizmirsu vienu algoritmu, liekot kubu, un es nevaru atcerēties, un tad es domāju, ka es kaut kā savādāk to izdarīšu. Jā. Un, jā, vērtīgi nav ko teikt. Un tas, kas būs pēc Barcelonas, kad es atbraukšu, un tiek, es biju Lidijā, būs nenormāls, labi, jums nenormāls patīk. Tā kā tiešām es iesaku gaidīt, es iesaku, tas ir to vērts, es pats, ja zinātu, ka būs tādi videoklipi, es pats sēdētu dienu un nakti vienkārši un sēdētu pie YouTube un gaidītu, kad tas videoklips būs. Es vienkārši gaidītu to nenormāli. Jā. Labi. Un ja jūs kāds mākat salikt 4x4 kubiku Rubiku, nekritizējiet mani, jo šis ir oriģinālais, oriģinālās firmas kubiks Rubiks. Un jā. Un, jā, viņu ļoti grūti ir grozīt, viņš ļoti slikti grozās, diemžēl. Bet, jā, ļoti forši kolekcionēšanai kubs. Un, jā, un es arī šo kubu esmu salicis tikai pāris reizes, tā kā es, jā, es vairāk praktizējos 3x3, 2x2, tur, tā kā klasa piramīdas un tādā veidā. Un, ko lai vēl jums pastāstu, rakstiet komentāros noteikti, vai jūs gribat vēl redzēt tās ten, kurš kups patīk sērijas. Ja jūs neesat tās redzējuši, noteikti apstieties. Man ir tādas sērijas iznākušas, divas man liekas man ir. Es varētu taisīt vēl, bet es skatos, ka viņas īpaši neviens neskatās. Un tāpēc es gribu, lai vismaz kāds viens uzraksta komentāros, kas man tas, kurš uzrakstīja pirms neilga laika šodien. Īsnībā, lai es uztaisu kādu videoklipu, un rekurs ir tas videoklips līdzi. Un kaut vai tu uzraksti man komentāros. Vai tev patīk, kurš kups patīk sērijas? Jā. Noteikti neizmirstiet, ja mums līdz vasaras beigām būs 100 abonēm, subscriberiem, tad mums būs izloze. Ja līdz vasaras beigām nebūs daudz subscriberi, diemžēl izloze nebūs un būs jāgaida vainu ziema, vainu nākamā vasara. Jā, un tad varētu mēs sasniegt kādus, nezinu, kādus varbūt ar 100 subscriberus un tad arī varētu taisīt izlozi. Jo mūsu kanāls ir diezgan jauns. Mēs viņu izveidojām tikai kaut kad aprīļa beigās. Mēķis vai aprīļa sākumā. Un, jā. Tāpēc, ja nu kas, liekas tikai 12 momenti mums ir pagaidām vai 3 kaut kur. Diez
diezgan maz. Kādreiz vispārībā mums bija 14 abonamenti, bet kāds noteikti saprota, ka atcēla to abonamentu un, jā, un vairs nav. Tā kā noteikti ieskaties šo video klipu, noteikti subscribot. Un, jā, ceru, ka jums patīk šis video klips, ceru, ka jūs izbaudat. Diemžēl, tomēr beigies kāpēc nav baigi labs. Būsim kuši redzēt, lieku to kubu. Bet, jā, es tieši domāju, varbūt piegādāties kādu mikrofonu jaunu. Jo pagaidām man vispār nav mikrofona, es bez mikrofona filmēju. Vai arī, piemēram, jaunu speciāli kameru filmēšanai nopirkt. Bet pagaidām man nav naudas. Jā. Labi. Ko lai vēl pastāstu? Noteikti rakstiet komentāros. Cik bieži jūs gribat, lai es taisu video klipu? Kā jums patīk? Piemēram, es zinu kanālus, kuriem tā kā ir precīzi, viņi pat ja negrib uztaisīt, negrib to video klipu taisīt, viņi taisa. Jo nezinu, tas ir stulbi, man liekas. Dažos kanālos ir tā, ka, piemēram, tur, piemēram, teenage, viņi taisa. Tā ir negrib, viņi taisa to video klipu, viņi taisa. Un viņiem tur bija, piemēram, pirmdienā, trešdienā, piekdienā. Un viss, nevienā citā dienā viņi netaisa. Un... Jā, kaut kā tā, tas man liekas nav labi, man tas nepatīk tāda doma, bet jā, noteikti spiediet to subscribe button, to podziņu, jā, tur apakšā, jā, un es noteikti uztaisīšu, kā izmantot lubrikantos kubiem video kaut kad nākotnē, kad man būs jauns unboxings, jo pagaidām visi kubi man ir jau ar lubrikantu. Labi, tā!